Re, viss ēters ir te! Valdība konceptuāli vienojusies aizliegt komerciālās elektroenerģijas plūsmas no Krievijas un Baltkrievijas. Faktiski, pirktā elektrība no šīm valstīm Latvijā neieplūst jau vairākus mēnešus. Taču nu, to plānos nostiprināt arī likumā. Un vairāk stāsta Krišs Kairis. Ministru kabinetā šodien informatīvo ziņojumu, kurā zināšanai pieņemts jautājums par elektrības iegādi no Krievijas un Baltkrievijas, skatīja aiz slēgtām durvīm. Aizliegums patērētājs tiešā veidā neietekmēs, ņemot vairāk, ka faktiski elektroenerģijas tirdzniecība no Krievijas nenotiek jau ilgāku laiku. Praksē tas nav ietekmējis reālo situāciju, jo tiešām elektroenerģijas birža Nordpool pēc savu lēmumu jau ir paudusi piesardzību sadarboties ar uzņēmumu, kas importē Krievijas enerģiju jau tādu risku dēļ. Latvijas pusē gan esot bijuši komersanti, kas izrādījuši interesi par iespēju tirdzniecību atsākt. Mums bija informācija, ka ir interese par šādu iespēju, bet tādu konkrētu priekšlikumu nebija, bet mēs tieši tāpēc vēlamies to nostiprināt, lai nebūtu arī vairs diskusijām vieta, jo Krievijas elektroenerģija lai paliek tur, kur viņi ir, un mēs visu darīsim paši un ar Eiropu kopā. Konkrētais valdības lēmums un gaidāmie grozījumi elektroenerģijas tirgus likumā vienlaikus neparedz nekādas izmaiņas Latvijas un pārējo Baltijas valstu kopējā tīklā ar Krieviju un Baltkrieviju. Tā saucamais Brel tīkls atbild par Baltijas valstu elektroenerģijas sistēmu stabilitātes nodrošinājumu un no tā plānots atslēgties tikai 2025. Gadā. Kamēr mūsu energosistēma ir sinhrona savienota ar Krievijas energosistēmu, mums ir tehniska sadarbība, jo Krievijas energosistēma joprojām nodrošina Baltijas energosistēmas enerģijas balansēšanu. Pastāv risks, ka Krievija Baltijas valstis no šīs sistēmas varētu atslēgt arī agrāk. Ekonomikas ministra Ilze Indriksone ir pārliecināta. Latvija potenciālajai desinhronizācijai ir gatava jau šobrīd, tādēļ nevienam nevajadzētu būt bažīgam, ka elektroenerģijas desinhronizācijas gadījumā pietrūktu. Krišs Kairis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.